Kad apgriez trauku uzliek uz aizdedzinātas sveces, tad ūdens līmenis traukā paaugstinās. Eksperimenta laikā zem traukas spiediens samazinās un tādējādi ūdeni traukā iestuma atmosfēras spiediens, līdz šī spiediena starpība izlīdzinās. Spiediena pazemināšanos izraisa vairāk paralēli procesi, no kuriem divi to ietekmē visvairāk. Pirmkārt, kamēr apgriez trauku liek uz sveces liesums, ar liesmu sakarsētais gaiss izspiež vēso gaisu no trauku, jo karsta gaisa blīvums ir mazāks nekā vēsam gaisam. Pēc tam, kad trauks jau ir nolikts uz sveces liesums, gaiss pie traukas sieniņām sāk atzist un spiediens sāk samazināties. Kad sveces liesmu nodziest pavisam, tad gaiss atdziest vēl vairāk un spiediens trauka iekšienē samazinās. Otrkārt, sveces degšanas rezultātā skābeklis reaģē ar parafīnu un tādējādi veidojas ogliskābā gāze un ūdens tvaiks. Daļa no šī tvaika kondensējas uz trauku sieniņām un spiediens samazinās. Ūdens tvaika kondensēšanās ietekme uz spiedienu ir ievērojami mazāk nekā gaisa atdzišanas dēļ.